Re! Viss ēters ir te! Šī nedēļa sola aktīvāku virzīšanos uz priekšu jaunievēlēto politiķu darbos. Jau rīt paredzētas parlamenta komisiju pirmās sēdes, bet nedēļas otrajā pusē valdības deklarācijas veidošanā varētu tikt piesaistīti sociālie partneri. Pats deklarācijas teksts tiek solīts nākamās nedēļas sākumā, un šodien valdības tapšanas gaita pārnās valsts prezidents Egils Levits ar jaunās vienotības līderi Krišānu Kariņu. Savukārt mēs uz interviju esam aicinājuši pašvaldības savienības priekšsēdi Gintu Kaminski. Labrīt! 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 Sāksim ar valdības tapšanu, un diezgan jau tas process varbūt ir ilgs, dažiem sācis grūti ir sekot līdzi, kurā fāzē mēs esam, bet nu, tomēr šķiet, ka finišs jau vajadzētu būt pārredzamā attālumā. Ko Latvijas pašvaldības savienība sagaida no jaunās valdības kopumā? Jā, droši vien citam ir ilgs, citam varētu būt vēl ilgāks, liekas, jo vēl tie termiņi bijuši arī daudz garāki. Bet, protams, kad valdība ir vajadzīga, protams, kad ir vajadzīgs budžets, protams, kad ir vajadzīgs darbs pie nākošās 4 gadas, un nevis tikai vienas vai divu dienu, bet nu, vismaz vidējā termiņa redzējums, kā tad strādāsim tālāk, un tas ir ļoti būtiski. Un arī pagājušajā nedēļā runājot ar valsts prezidentu, es uzdevu jautājumu, kad tad varētu būt ministru prezidents. Nu, viņš teica, ka šonedēļ viņš to grasās darīt, nu, skatīsimies. Jā, nu, tādas runas izskan, ka šonedēļ rīt vai kādu citu dienu vai šodien varbūt, to mēs, protams, vēl nezinām. Bet to valdības deklarācija, partija pārstāja saka, ka ļoti aktīvi ir strādāts, arī brīvdienās esot ļoti aktīvi strādāts. No pašvaldību perspektīvas raugoties, kam pilnīgi noteikti šajā deklarācijā ir jābūt? Vispirms par darbu. Mēs arī, redzot valdības veidošanas procesu, mēs 5 sociālajiem sadarbības partneri aicinājām mūs iesaistīt arī šobrīd, kā memorands to noteica ar partijām parakstītais jau pirms vēlēšanām. Un šajā procesā man jāsaka, ka grupās arī tika pieaicināti pa vienam pārstāvim no piecinieka, un bija iespēja piedalīties arī vai izteikt šo viedokli. Izglītībā laikam nebija, bet jautājums par reģionālu attīstību un pašvaldībām bija tieši arī pašvaldības savienības padomniece klāt, kas pie šiem jautājumiem faktiski nu, izteica savu viedokli. Protams, tā ir reģionālo atšķirību mazināšana, tā ir investīcijas reģionos, tas ir Rīgas metropoles jautājums, lai mazinātu šo atpalicību, tas ir enerģētikas jautājums, kas ir būtisks, digitalizācija, vides aizsardzība, faktiski visi jautājumi, ko mēs jebkurā brīdī esam runājuši, un mums varbūt ir vienkāršāk, jo runājot arī ar ministriju šis, vai veidojot gadskārtējos vienošanās un domstarpību protokolus, tur jau parādās visas šīs problēmas. Nu, jūs jau arī sakat, ka visas tās tēmas, kas ir valstī būtiskas, tās ir nesaraujami saistītas ar pašvaldībām, jo viss jau iziet ar pašvaldību līmeni, kā vistuvākās ar iedzīvotājiem, uzņēmējiem un ar valsts dzīvi saistītās vietas. Ja? Vietvars nevēl, mēs to tā saucam, bet tā līdzinā informācija saprita arī gan topot deklarācijai, gan arī ar valsts varas, kad politiķiem valsts līmenī runājot, vai ļauj rezultāti Saeimas, tai skaitā arī vērot, cerīgi raudzīties uz to, ka nu, šajā jomā gludāk ies nekā līdz šim ir bijis, un ka tā pārstāvniecība, interešu pārstāvniecība būs precīzāka. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, jo ir šie cilvēki, kam ir pašvaldība pieredze, ir pašvaldība doma priekšsēdētāji bijušie vietnieki, ir deputāti, un atšķirībā varbūt no iepriekšējā sasaukuma tie nav opozīcijas deputāti, kas varbūt īsti nu, pat nesaprata, kā pašvaldība strādā, un līdz ar to arī Saeimā bija problēmas. Jo mēs zinām, ja pašvaldības labi strādās, un tas ir nu, neskaitāmas reizes pierādījies, ja pašvaldībām būs iespējas, tad arī valstī pilnīgi savādāks izaugsmas iespējas, un es domāju, ka šī izpratne nu, vajadzētu būt šai izpratnei. Arī kontaktējoties ar kaut vai bijušiem kolēģiem, jā, nu es jūtu, ka varētu būt. Jūs minējāt valdības deklarācijas darba grupā, tapšanas darba grupā piedalījās pašvaldības savienības pārstāve. Vai varat atklāt, paraksturot, kāda ir gaisotne šajās te sarunās? Cik konstruktīvas galu galā tās notika? Cik darbs ir auglīgs? Attiecībā uz šo reģionālu attīstību, darbs bija tiešām arī ļoti saspringts. Faktiski tas bija tiešām brīvdienas, tas bija svētku laiks.
pat 18. novembris, 19. 20. svētdiena, jā, kad šī informācija, protams, bija jāsniedz vai viedoklis jāsniedz. Un šis darbs bija saspringts, bet ar šo tiešām ar pozitīvu ievirzi. Un arī tika pārunāt šis jautājums par vairāk arī konsultācijām iesaistīt ar pašvaldību. Tas ir tas, par ko arī mēs šeit studijā esam bieži vien runājuši, kas ir nepieciešams, lai pieņemtu kvalitatīvus uz datiem balstītus lēmumus. Nu, protams, ka lielie lēmumi, lielāki, mazāki, tas viss ir tas, ko mēs sagaidām drīzumā, bet savukārt jau tagad pašlaik aktuālais, varbūt jau pat nedaudz uz pagātni skatoties saistībā ar pabalstiem un atbalstu iedzīvotājiem, ko enerģijas energokrīzes kontekstā arī nākas pašvaldībām administrēt visai plaši par atbalstu apkurei. Piemēram, cik daudz ir, cik plaši iesniegumi ir saņemti pašvaldībās? Jā, tā ir viena no šā rudens tādiem aktuāliem jautājumiem. Tie ir 203 tūkstoši, jau, kas ir lūguši pabalstus. 203 tūkstoši mājasaimniecību? Iedzīvotāju. Iedzīvotāju. Jā. Un šajā situācijā elektroniski 103 tūkstoši pārējie klātienē. Tas ir papildus darbs. Pašvaldībām arī ir šie 20, apmēram 1/4 daļa, kur sociālie dienesti ir iesaistīti. Pārējie ir iesaistīti gan bibliotekas, gan pagastu pārvaldes, gan lai šo pakalpojumu nodrošinātu. Lielākā daļa ir, vairāk kā 95% ir pabalsti malkai bez čeka. Tas nozīmē, ka mēs vēl gaidām tos pabalstus, kas nāks. Tai pašā laikā mēs redzam, kad kā pieauga garantētās minimālās iztikas pabalsti, apjoms, kas ir jāpiešķir. Cik ļoti pieauga mājokļu pabalsts? Cik ir pieaudzis? Apmēram par 17 tūkstoši vairāk pieprasījumu ir mājokļu pabalstam. Salīdzinot ar iepriekšējo periodu tādā pašā laikā. Pieaug strauji. Vai parakstrot kādām summām ir runa? Summa, arī pieauguma summa, manuprāt, tie bija uz mājokļiem arī zem 10 miljoniem. Tie ir klāt, kas ir nepieciešami. Faktiski viss tas scenārijs, ko mēs arī šeit esam runājuši, viņš ir tieši tāds. Un manuprāt, šeit es pirmo reizi arī izteicu, varētu būt 50 vairāk procentu mājsaimniecības, kuras ir šī riska zonā, tā varētu būt. Un tāpēc arī ir vajadzīga, kaut vai jaunā valdība ir vajadzīga, lai tiktu apstiprināts gan budžets, gan arī šis pabalsts, kas ir attiecīgi 50% no nākamā gada plānots gan gājumī, gan arī mājokļu pabalstam. Tas ir būtiski. Pietuvošanos riska zonai pilnīgi noteikti vismaz kādai daļai mājsaimniecību varētu veicināt arī sadales tīkli un arī augstsprieguma tīkli iecerētie jaunie tarifi, vairākkārt lielāki un cilvēki tiešām arī plaši sašutumi par to pauž. Skaidrs, ka tas ietekmēs arī pašvaldību iestādes, bērnu dārzu, skolas, slimnīcas, tamlīdzīgi, nemaz nerunājot par uzņēmējiem un uzņēmēju darbību. Kāds ir pašvaldības vērtējums? Nu, tā, manuprāt, tas nav pieņemams šobrīd. Jo, ja mēs vēlamies kopumā, mēs runājam par zaļo kursu, mēs runājam par atjaunojamām enerģijām, par to, kas ir jāizmanto, lai par neatkarīgu šo enerģētisko resursu pieejamību. Un šobrīd, ja cilvēki sāk jau domāt, vai tas ir izdevīgi vai nē, nu, tas nav pieņemām pirmkārt. Mēs 7. decembrī esam plānojuši ar sadales tīkliem ar sarunu pašvaldības savienībā, lai noskaidrot šos apstākļus, jo, protams, tas ir nākamā gada jūlijs, kad tas vēl varētu būt. Bet šādā veidā tie, kuri plāno, tie, kuri savus resursus ir ieguldījuši un kas nāktu palīgā, lai mēs šeit Latvijā varētu daudz savādāk dzīvot un būt neatkarīgi no energoresursu pieejamības no kaimiņu valsts, tad šobrīd, man liekas, tas nav pieņemams. Jūs sakāt, jūs plānojat tikties runāt ar sadales tīkliem, protams, ar sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisiju, nu tur tikties laikam īsti jēgas nav, tā ir neatkarīga iestāde, kas pat pieņem savus lēmumus, taču, protams, ka daudzi arī premjerministrs skaitā mudina vērtēt situāciju atbilstoši sabiedrības interesēm. Kā jūs saskatāt, vai teiksim, SPRK tā misija, kā pašlaik tiek vērtēta tarifa, līdz šim tikuši vērtēta un kā tagad šobrīd tie būtu jāvērtē, no vai tai būtu jābūt tiešām vairāk sabiedriskai, ne tikai uz uzņēmējdarbību, konkurenci un efektīvu ekonomisku saimniekošanu vērstai? Mēs vairāk kārt esam aicinājuši ieviest vai šo intervenciju uz energoresursiem.
Un tad jau tanī brīdī vairs sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija šinī nu, nestrādātu kā tādu. Tur jābūt valsts redzējumam par cenu grieztiem, par kurināmā cenu grieztiem, par energoresursu pieejamību gan elektrībai, gan šķeldai. Un šis jautājums vēl joprojām ir aktuāls. Vai SPKC dara visu? Jā, viņi noteikti pēc likuma dara, protams, visu, bet es arī piekrītu, ka viņiem arī šajā situācijā, kad veidojās un krīze ir atnākusi, ir jāstrādā sabiedrības interesēs. No viņu pašu vīzijā, kas ir definēta mājaslapā regulātori, ir pieminēts arī sabiedrības labklājība kā punkts, bet tā pašā laikā arī, protams, uzņēmēja darbības konkurētspēja. Pavisam īsti sarunas noslēgumā pašvaldībām jāgatavojas nākamā gada budžeta apstiprināšanai. Vai varat iezīmēt kādas būtiskākās tendences? Nu jā, kamēr no valdība mēs, un acīm redzot, valsts budžets tiks apstiprināts tikai nākamajā gadā. Tā ir pirmā lieta. Protams, arī mums jāiet tas process cauri, kur ir sarunas ar ministriju, ar ministru kabinetu par vienošanās domstarpību protokolu, kas ir jau faktiski no nozaru ministrijām ir iziet cauri un šīs problēmas parādās. Tā pašā laikā mēs arī nu, tā ārkārtēja situācija nu, neveidosies, jo finanšu ministrijai ir jāpieņem rīkojums, jāpasaka, kā sadalās gan iedzīvotāju ienākumu nodoklis, gan šīs dotācijas, pašvaldību, finanšu izlīdzināšana, tas būs redzams. Un, ja vajadzēs, tad korekcijas ieviesīsim pēc tam. Protams, tās problēmas ir zināmas pabalstu apjomu ziņā, energoresursu sadārdzinājumu ziņā, skolu, bērndārzu, sociālo iestāžu slimnīcu. Apkuras ziņā. Nu, tās visas, kas problēmas nāks arī nākošā gadā, ko noteikti pašvaldības strādās, lai mēs pēc iespējas mazāk justu kopumā. Un ienākuma plūsmas savukārt tie garantētie pilāri, nu, ienākuma nodoklis bez šobām joprojām nekustamā īpašuma nodoklis. Jā. Tas, ar ko jūs varat reiķināties. Nu, nekustamā īpašuma arī tas ir viss mūsējais, bet arī iedzīvotāja ienākuma nodoklis, tas ir tas, kur acīm redzot vajadzētu domāt par šo samazinātās daļas atgriešana, vismaz atgriešana iepriekšējā līmenī un nodrošinot pašvaldībām finanšu stabilitāti nu, vismaz vidējā termiņā. Paldies par sarunu šajā rītā un sakojam līdzi valdības tapšanas, arī deklarācijas tapšanas gaitai un šo interešu jūsu minēto iekļaušanai tajā. Paldies! Paldies! Paldies. Gīts Kamiņskis, Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdis.